Esam pie Niagāras. Ļoti tūl par Niagāras skaisti debesis. Arī šeit bija negaisa naktī. Līdzīgi kā Latvijā, man no Latvijas daudz rakstīja. Es apvidos arī sens un atskaits dzīvojas indiāņi. Niagāra kādreiz bija daudz, daudz lielāk. Tagad cilvēki ir palikuši lielāk. Niagāra līdz ar to izskatās, ka kļūst aizvien mazāk un mazāk. Bet tā ir Niagāra. Tikai mēs esam kļūst tūkstošreiz lielāk. Lūk, īstā Niagāra. Tūkojumā no indiāņu valodas bebra Niagāra. BN saīcinājumā. Lūk, vieta, kur seno indiāņu bebri mazgāja veģi. Jo seno indiāņu bebri, jau tad, kad vēl džīnis nerezoja, staigāja džīnis kostīmos. Un šo Niagāras turpinājumu sauc indiāņu valodā Upeteka. Jā. Latvijas tulkojumu nezinu. Tad Niagāra bija liela. Cilvēki vēl dzīvoja Niagarīgi. Tāpēc viss bija savādāk. Atgriežamies debesīs.